Kā būtu, ja turpmāk jūs varētu nopelnīt naudu katru reizi, kad iepērkaties? Tam ir grūti noticēt, vai ne? Nākamajās dažās minūtēs jūs redzēsiet, ka tas ir nevien iespējams, bet daudzi cilvēki visā pasaulē jau to dara. Ar Laikanet Lioness Community Network tīklu. Visa pasaule iepērkas katru dienu. Arī jūs, vai ne? Dažreiz jūs var pārņemt sajūta, ka jums nākas strādāt arvien vairāk, lai sektu savus ikdienas izdevumus. Daudzi jūtas tāpat. Brīdi padomājiet, cik naudas jūs regulāri tērējat. Un cik naudas tērē jūsu draugi un ģimene. Tas ātri sasniedz diezgan lielu summu, vai ne? Bet pagaidiet, kā būtu, ja jūs varētu saņemt naudu atpakaļ katru reizi, kad iepērkaties un pelnīt naudu? Jā, jūs dzirdējāt pareizi. Pelnīt naudu iepērkoties. Skaidru naudu. Atbilde ir Shopping Community apvienība. Iedomājieties. Cilvēki visā pasaulē tērē miljardiem eiro katru dienu. Veikalos, internetā vai izmantojot kuponus. Un katru gadu veikalu īpašnieki izdod miljardus marketingam, lai piesaistītu jūs kā pircēju. Vēl vairāk miljardu tiek tērēts, cenšoties jūs noturēt kā pastāvīgu klientu. Vai nu jums patīk vai nepatīk reklāmas, jūs maksājat par tām? Jā, tieši tā. Jūs kā pircējs maksājat par mārketinga izdevumiem. Tomēr pagaidiet. Vai nebūtu labāk, ja veikala īpašnieks šo naudu atdotu jums, nevis maksātu par mārketingu? Protams, ka būtu. Vairāk kā pirms 10 gadiem, pirmo reizi nākot klajā ar ideju par Lioness iepirkšanās apvienību, tieši tā domāja dibinātājs un valdes priekšsēdētājs Huberts Fraidls. Viņa misija – nauda atgriežas par katru pirkumu. Īsta nauda. Nauda, ko Lioness lojalitātes partneri ietaupa uz mārketinga izdevumu rēķina. Kopš tā laika miljoniem cilvēku visā pasaulē katru nedēļu saņem cashback savos bankas kontos. Kāpēc? Tāpēc, ka viņi nevis vienkārši iepērkas, kur pagadās, bet gan dodas uz kādu no 100 000 Lioness Cashback Point vietu. Un šis skaitlis palielinās ikdienu. Tas ir labi, jo labumu gūstat ne tikai jūs. Daļa naudas tiek novirzīta svarīgiem projektiem. Vai zinājāt, ka, piemēram, Lioness Chad and Family Foundation ir uzcēlis daudzas skolas visā pasaulē un nodarbinājis skolotājus, lai bērni, kas dzīvo grūtībās, varētu piekļūt izglītībai un gaišākai nākotnei? Vai to, ka Lioness Greenfinity Foundation ir īstenojis vides projektus, nevis tikai runājis par vides aizsardzību? Tas viss sākās ar viena cilvēka vīziju. Ar katru pirkumu, ko jūs veicat pie Lioness lojalitātes partneriem, jūs atbalstāt šos labdarības fondus. No kurienes nāk nauda, ko jūs saņemat atpakaļ no Lioness par iepirkšanos? Tas ir vienkārši. To maksā Lioness lojalitātes partneri, lai izveidotu sev lojālu klientu loku. Lioness lojalitātes partneri ietaupa uz mārketinga izdevumiem un atdod šīs priekšrocības tieši iepirkšanās apvienībai. Bet tas vēl nav viss. Ar Lioness Solution Pack komplektu Lioness lojalitātes partneri iegūst profesionālus mārketinga instrumentus, kas palīdz tiem kļūt vēl veiksmīgākiem un noturēt savus klientus. Ar Salesforce, vienu no vadošajiem klientu pārvaldības un klientu apkalpošanas sniedzējiem, jūs vairs nekad nepazaudēsiet savu biznesu. Savas klientu kartes, īpašu piedāvājumu nosūtīšana, izmantojot jaunumu vēstules, personīgi apsveikumi dzimšanas dienā, statistikas pārskati, Lioness lojalitātes partneri izmanto labākos pieejamos instrumentus. Tas ir iemesls, kāpēc ar Lioness sadarbojas iepirkšanās centri un starptautiski veikalu tīkli, kā arī arvien vairāk tās sauktie mazie un vidējie uzņēmumi, sākot no veikala tepat aiz stūra līdz interneta veikalam. Parunāsim par Shopping Community iepirkšanās apvienības priekšrocībām. Katru gadu Lioness dalībnieki ietaupa daudz naudas, iepērkoties ar Lioness Cashback Card karti, kuponiem vai kādā no daudzajiem interneta veikaliem. Kā tas darbojas? Tas ir vienkārši. Pieņemsim, ka jūs šodien vēlaties kaut ko iegādāties, piemēram, lielā veikalu ķēdē, vai arī jūs apmaksājat rēķinu tuvējā restorānā, vai iepērkaties internetā. Pēc tam jūs automātiski saņemsiet atpakaļ daļu no summas, kā cashback tieši jūsu bankas kontā. Tas var būt līdz pat 5%.
Tomēr tas ir tikai sākums, jo par katru pirkumu jūs saņemat arī Shopping Point iepirkšanās punktus. Jūs tos varat izmantot unikālām atlaidēm un īpašiem piedāvājumiem. Un labākais vēl seko, kad jūs izmantojat Shopping Point iepirkšanās punktus, tāpat kā par katru iepirkumu ar Lioness, jūs atkal saņemat cashback un vēl vairāk Shopping Point iepirkšanās punktus. Tik vienkārši jūs varat ietaupīt līdz 1000 eiro gadā vai vairāk kopā ar Lioness Shopping Community apvienību. Izklausās pārāk labi, lai būtu patiesība, tomēr tā ir. Šeit būs vienkāršs piemērs. Pieņemsim, ka mēs iztērējam vidēji 500 eiro mēnesī par precēm un pakalpojumiem. Citi tērē vairāk, citi mazāk. Tas kopā ir 6000 eiro gadā vidusmēra mājsaimniecībai. Ar 2% cashback jūs saņemsiet 120 eiro atpakaļ savā bankas kontā. Un tas ir tikai sākums. Jūs saņemsiet arī 150 Shopping Point iepirkšanās punktus. Ar cenas atlaidi, piemēram, 5 eiro par Shopping Point punktu, tas ļauj jums ietaupīt 750 eiro gadā. Kopā tas ir 870 eiro. Un tas ir tikai no jūsu iepirkšanās. Kurš gan to negribētu? Daudzi noderīgi rīki jūsu datoram un viedtālrunim palīdzēs jums vienmēr uzzināt, kur un kā jūs varat ietaupīt vēl vairāk naudas. Esiet informēti ar Lioness TV. Šeit jūs katru nedēļu atradīsiet jaunākās ziņas un padomus par iepirkšanos. Tas nodrošinās jūs vienmēr ar aktuālāko informāciju. Vai esat dzirdējuši par Warrenu Buffettu? Viņš ir viens no pasaulē bagātākajiem cilvēkiem. Un ir teicis, lietām, ko jums patīk darīt, ir jābūt jūsu vaļaspriekam. Lietām, ko dara visa pasaule, ir jābūt jūsu biznesam. Lietām, ko dara visa pasaule? Uzgaidiet mirkli. Ik viens pasaulē iepērkas, vai ne? Pareizi. Visa pasaule iepērkas. Katru dienu. Un jūs varat pelnīt naudu no tā. Jūs teiksiet, tas nav iespējams. Atslēga ir jūsu rokā. Jūsu Shopping Point iepirkšanās punkti ir ieejas biļete Laikanet, jūsu personīgajā Shopping Network tīklā. Jo vairāk Shopping Point iepirkšanās punktu rada jūsu tīkls, jo lielākus ienākumus jūs gūsiet. Tagad jūs sāksiet pelnīt naudu no iepirkšanās. Mums visiem ik pa laikam kāds draugs ir kaut ko ieteicis. Labu restorānu, filmu, grāmatu vai izdevīgu piedāvājumu. Iespējams, arī jūs esat tā darījis, un jūsu draugs noteikti ir bijis pateicīgs par šo padomu. Bet vai jūs jebkad par to esat saņēmis naudu no uzņēmuma, kuru jūs ieteicāt? Nē? Kāpēc nē? Daudzi cilvēki saņem naudu par saviem ieteikumiem. Tas ir padarīts par milzīgu biznesu, ieteikumu, mārketingu. Katru gadu šajā biznesā tiek izmaksāti miljardi komisijas maksās, un ar katru gadu šis skaitlis palielinās. Nav noslēpums, kādēļ ieteikumu mārketings ir tik veiksmīgs. Tas sniedz iespēju ikvienam nopelnīt papildus ienākumus. Simtiem tūkstoši cilvēku visā pasaulē ir guvuši panākumus un finansiālo neatkarību, pateicoties ieteikumu mārketingam. Tas ļauj viņiem īstenot sapņus par lielāku brīvību, vairāk naudas, vairāk laika, ko pavadīt ar ģimeni, draugiem un ko veltīt saviem vaļaspriekiem. Ieteikumu mārketings varētu būt tieši piemērots jums, un Laikonet ir labākais ceļš, kur izvēlēties. Tas jūs varētu interesēt. Ar Laikonet jums ir iespēja nodrošināt savu finansiālo un profesionālo nākotni. Ar ko Laikonet Shopping Network iepirkšanās tīkls ir tik īpašs? Tas ir īpašs ar to, ka jūs varat gūt labumu no kaut kā, ko dara ik viens. Katru dienu tiek veikti miljardiem pirkumu, ar vai bez mums. Jums nevienam nav jāatgādina iepirkties, vai ne? Jūs iepērkaties, jūsu ģimene iepērkas un jūsu draugi iepērkas. Un ik viens gūst labumu. Ar Laikanet jums ir iespēja izveidot ilgtspējīgu tīklu kopā ar iepirkšanās apvienību, kas veiksmīgi darbojas jau vairāk kā 10 gadus. Šie panākumi nav tikai veiksmīga sagadīšanās. Ik vienam ir jāiepērkas, un ik viens vēlas izmantot visas priekšrocības. Šī iemesla dēļ mēs izveidosim vislielāko un veiksmīgāko Shopping Network tīklu pasaulē.
Formula ir vienkārša. Jo vairāk cilvēku jūsu tīklā iepērkas, jo vairāk naudas jūs saņemat. Ilgtspējīgi pasīvie ienākumi mēnesi pēc mēneša. Un viss svarīgākais, mēs runājam par īstu karjeru. Jūs izvēlaties, cik daudz papildus ienākumus vēlaties nopelnīt atkarībā no jūsu mērķtiecības un ieguldītā laika. Vai pazīstat kādu Amerikā, Eiropā, Āzijā, Āfrikā vai Austrālijā? Neatkarīgi, jā vai nē, kā Laikanet prezidents, jūs saņemsiet daļu no visa starptautiskā apgrozījuma. Jūs jau redzējāt, kādas priekšrocības saņemsiet no sava shopping network tīkla. Kad esat izveidojis pamatu, tas ir tikai laika jautājums, un jūs redzēsiet, cik daudz var sasniegt soli pa solim. Viss, kas jums nepieciešams, ir skaidrs mērķis. Jo augstāks ir career level līmenis, jo lielāki ir jūsu ienākumi. No 4. Career level līmeņa Junior Ambassador jūs gaida papildus 1200 eiro tikai no career bonus prēmijas. Tā ir tikai daļa no jūsu ienākumiem. Sākot no Junior Ambassador, kas ir 4. Career level līmenis, jūs varat piedalīties Laikanet Car Bonus programmā. Jā, jūs dzirdējāt pareizi. Laikanet palīdzēs apmaksāt jūsu automašīnu, bet ne jau kaut kādu mašīnu. Laikanet palīdzēs jums apmaksāt jūsu sapņu automašīnu. Vai jūs vēlētos Mercedes, Audi vai BMW? Vai arī jūs gribat sekot jaunākajām tendencēm un gluži kā Hollywoodas zvaigznes braukt ar inovatīvo sportisko elektromobīli no Tesla, kas spēj nobraukt 500 km līdz nākamajai uzlādēšanas reizei? Vai arī jūs izvēlaties palutināt sevi ar klasisko skaņu, ko rada Porsche? Izvēlaties kādu no šiem zīmoliem un saņemiet no 500 līdz 3000 eiro mēnesī kā papildus car bonus prēmiju no Laikanet. Tas ir traki, vai ne? Bet mirkli uzgaidiet! Pirms jūs aizbraucat ar Porsche savās fantāzijās, atgriezīsimies tagadnē. Jūs droši vien sev jautājat, vai es patiešām to varu paveikt? Vai es jebkad sasniegšu finansiālu neatkarību? Vai es esmu tam piemērots? Protams, ka jūs esat. Ik vienam ir viss nepieciešamais, lai gūtu panākumus. Un pārējo var vienkārši iemācīties. Iemācīties? Tieši tā! Laikanet Business Academy. Šeit jūs varat iemācīties visu, ko jums ir jāzina par sava shopping network tīkla izveidošanu. Vienīgā prasība ir, jums tas ir jāvēlas un jādara. Šajā biznesā nav lifta. Lai nokļūtu virsotnē, jums nāksies izmantot kāpnes. Ar Laikanet Business Academy jūs saņemsiet visus nepieciešamos instrumentus, lai nonāktu šī biznesa virsotnē. Un ne tikai jūs. Apmācību moduļi ir pieejami katram Laikanet marketeram no jūsu tīkla. Veiksim ātru kopsavilkumu par to, kā jūs varat sākt savu karjeru kā neatkarīgs Laikanet marketers, kā arī zināt par potenciālu un neticamajām iespējām, ko sniedz ieteikumu marketings. Iedomājieties skalu no 1 līdz 10, kur 1 nozīmē, ka jūs izmantojat iepirkšanās priekšrocības kā Laikanet dalībnieks. 5 nozīmē, ka jūs esat nolēmis nopelnīt papildus ienākumus kā Laikanet marketers, izmantojot 90 Day Action Plan. Un 10 nozīmē, ka jūs esat gatavs atbalstīt citus viņu 90 Day Action Plan īstenošanā un veidot savu lielo karjeru kā Laikanet Premium marketers. Kur uz šīs skalas atrodaties jūs? Ja jūs vēlaties būt daļa no šīs veiksmīgās apvienības, lūdzu sazinieties ar personu, kas jums parādīs šo video, un izstāstiet, kur jūs sevi redzat uz panākumu skalas. Tūkstošiem cilvēku no dažādām valstīm, kultūrām un sociālajām grupām jau ir daļa no šīs veiksmīgās apvienības, un soli pa solim ar Laikanet ir sasnieguši finansiālo neatkarību. Tu arī to vari. Iepērcieties, gūstiet labumu un iesakiet iepirkšanās priekšrocības citiem. Un ar katru veikto pirkumu atbalstiet Lioness Chaden Family Foundation un Lioness Greenfinity Foundation darbu. Mēs sirsnīgi pateicamies par to un aicinām arī jūs pievienoties Lioness un Laikanet pasaulei.